Nu tā, čau pīlītis. Ārītis, skaistulītis. Tadām! Tas, ko es gribu šodien pastāstīt, esam šādā vietiņā. Ja pa vēsturi, tad ielas garumā nesen stāstīja, kad es gan to neredzēju, man to teica, kad šeit agrāk esot bijis sākumā parks, cars ierīkojas. Tagad ir ļoti, ļoti skaisti. Kad es pirmo reizi šeit apciemoju cilvēku, kuru Jēzus ļoti mīl, kuru es redzēju zem Jēzus stariem Siguldas katoļu baznīcā. Viņš man parādīja, kad viņš grib viņu glābt, sargāt, un mājā arī māte Marija man lūdza aizsargāt šo cilvēku, Jolanta aizsargā šo dvēseli. Tad, kad es stāstīju un iesaistīju pat priesterus šajā visā, lai palīdz šim cilvēkam materiāli, garīgi, kā visādi var. Un šim ir īstenībā ļoti, ļoti skaisti. Tie krokasiņi zied tagad. Agrāk šo sauc par klasiski par trakonām, tagad tas ir nosaukts par psihiskās veselības centru, tā kā, kur atgūt veselību. Tikai tas ir tālu vēl no realitātes, jo šos cilvēkus šeit zāļo. Tā ir nākotne, kad būs sapratne visam, kad ēdiens ir zāles, mīlestība ir zāles, ģimene ir zāles. Tā ķīmija var būt tikai īslaicīga kaut kādā attiecīgā periodā palīdzība. Un, pat tā nav palīdzība patiesībā. Un, jā, tātad, ko es gribēju teikt? Jēzus iet iekšā visur. Viņš pats otrais nenāks, bet šī ir viņa otrā atnākšana caur cilvēkiem, kuros sirds ir savienotas ar viņu. Un rokas, darbi, kājas, tas ir tas pats un vērtēts tiks tieši tāpat, kā toreiz. Tātad viņš iet visur. Nevajag domāt, ka viņš ir pie kaut kādiem sēž kaut kādā bagātnieku krēslā, noģērbies. Nē, viņš iet pie nabagiem, nē, viņš iet šādās vietās, viņš palīdz visiem, jo neizsakām mīl cilvēkus. Tātad šī te otrā atnākšana notiek precīzi tā, kad šīs te Kristus būtnes pa visu pasauli dara šos te pašus darbus. Tā esmu es, kas te iet iekšā, bet manā sirdī ir šī te Jēzus Kristus mīlestība. Tūlīt zvanīsim pie durtiņām arī.